Re, viss ēters ir te! Valsts policija pagājušajā nedēļā Cēsīs un Alūksnē aizdomās par fiktīvu vakcināciju pret COVID-19 aizturējusi 3 personas, no kurām 2 ir medicīnas iestādes darbinieces. Veicot izmeklēšanu un kratīšanas, personu dzīvesvietās izņemta skaidra nauda, vairāk 1000 eiro, kas iespējams iegūt noziedzīgā ceļā. Izmeklēšanā iegūta informācija, ka cena par vienu sertifikātu bijusi no 250 līdz 300 eiro. Vienā gadījumā policija bija saņēmusi informāciju, ka Cēsīs kāda persona iespējams par samaksu izsniedz fiktīvas vakcinācijas sertifikātus. Un vakar 17. oktobri aizdomās par šādu noziedzīgu nodarījumu tika arī aizturētas 2 sievietes. No tām arī viena ir medicīnas vietās darbiniece. Tika veikts arī kratīšanas personu dzīvesvietās un darba vietās, kuru laikā tika izņemts arī vairāki 1000 eiro, kas iespējams iegūt noziedzīgu ceļā. Otrā gadījumā valsts policija pagājušajā pirmdienā bija saņēmusi iesniegumu no kādas Rīgas medicīnas iestādes, kur bija paustas aizdomas par personām, kurām iespējams ir viltot vakcinācijas sertifikāts. Nu, proti, slimnīcā bija nonākusi kāda COVID-19 inficēta persona, kur sākotnēji bija uzrādījusi derīgu vakcinācijas pret COVID-19 sertifikātu, bet slimībai progresējot un veselības stāvoklī, diemžēl pasliktinoties, persona ir atzinusi, ka sertifikāts ir fiktīvs. Un tad likumsargi arī izmeklēšanā tika noskaidrojuši, ka gan slimnīcā esošajam vīrietim, gan arī viņa dzīvesbiedrē ir iegūta fiktīva vakcinācijas sertifikāta un arī atklāta informācija par šīs fiktīvās vakcinācijas veikšanas vietu un iesaistītām personām. Un jau nākamajā dienā valsts policija aizdomās par šīm darbībām. Alūksnē arī aizturēja kādu sievieti, kas arī ir medicīnas iestādes darbiniece.